Nu šobrīd jau process ir tikai tā teikt, vēl pat nav tuvu sākumam par personālajām kā tādām, bet man nav tāds noskaņojums, ka mums būtu jābūt kādā no amatiem. Valdības tad jums nav piedāvāts, nezinu, ekonomikas ministra amats. Man nav piedāvāts arī, bet es arī saprotu, ka tā arī nenotiek tās lietas. Tas politiskie spēki izvirza savus kandidātus, pie tam mūs, vismaz apvienotā sarakstprāt, tad, kad ir atzīmes par lietām, kuras ir jādara konkrētās lietās, un tad mēs uz šiem konkrētiem uzdevumiem izvēlamies labākos iespējamos cilvēkus, kurus deleģēt atbildīgam darbam. Jums nu, tajās atbildības jomu sadalījumā, jūs neesat tas labākais cilvēks no savām rindām, kas uz tiem amatiem varētu pretendēt? Es nevarētu iedomāties, ka es pieņemsim iekšlietu ministrs vai veselības ministrs vai zemkopības ministrs, ja? Vai pat arī reģionālas attīstības ministrs. Tā kā es pieļauju, ka mums ir daudz labāk cilvēku šajās te konkrētās nozarēs.